Jā, bet palīdzēsim sagatavoties skolai kopā. Šādā akcijā iedzīvotāji aicināti palīdzēt skolas gaitām sagatavot sociāli mazāk pasargātāko ģimeņu bērnus. Akcija ilgs gandrīz visu augustu un ziedot var naudu vai arī skolai nepieciešamās lietas. Plašāk Artūrs Olševskis. No 7. līdz 27. augustam iedzīvotāji ir aicināti palīdzēt maznodrošināto un ukraiņu bēgļu ģimeņu bērniem sagatavoties mācību gadam, noziedojot lietas, kas nepieciešamas skolas gaitām. Fiziskas lietas var ziedot iepirkšanās centros Akropole Rīga un Akropole Alfa speciālā ziedojuma kastēs ar uzrakstu palīdzēsim sagatavoties skolai kopā, taču finansiālu atbalstu var sniegt ziedot.lv mājaslapā. Mēs redzam arī, ka ģimeņu skaists, kuriem ir nepieciešams atbalsts, viņš joprojām ir gana augsts, kuriem būtu nepieciešams kāds papildu atbalsts, vai tas ir skolas somai, vai tas ir kancelējas precēm, jo, lai sagatavotos skolai, nepietiek tikai ar pildspalvu un burtnīcu. Akcija notiek jau 4. Gadu. Katru gadu tajā saziedo vairākus tūkstošus eiro un kopumā ir palīdzēts vairāk nekā 100 ģimenēm no visas Latvijas. Saziedotās mantas nonāk Rīgas ģimenēs, bet par saziedotajiem līdzekļiem iegādātās mantas ģimenēm ārpus galvaspilsētas. Tā šogad mēs uzskatām, ka pieprasījums varētu būt lielāks pēc palīdzības, ņemot vērā to, ka ir visi rēķini palielinājušies inflācija un attiecīgi visas preces ir dārgākas. Ziedot aicina gan skolas somas un kancelējas preces, gan sporta un svinīgu apģērbu, kā arī citas skolas gaitām nepieciešamas lietas. Lai bērni justos labi un iederīgi klasē, materiālais nodrošinājums tomēr ir svarīgs. Mēs aicinām ziedot tomēr jaunas mantas, nevis lietotas. Tā kā, ja ir iespēja, tad primāri mēs lūgtu pēc jaunām mantām. Protams, ja jūsu drēbes vai mantas ir labā stāvoklī, mēs priecāsimies arī par tām. Lai saņemtu saziedoto palīdzību, ģimenēm jāsazinās ar labdarības organizāciju ziedot.lv. Taču atbalsta saņemšanai var vērsties arī savā pašvaldībā, saka Izglītības un zinātnes ministrijas parlamentārā sekretāra. Artūrs Olševskis, Danīls Smirnovs, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.